Traucoties par Rīgas šoseju, tikai retais autovadītājs vai pasažieris pamana kareivju kapsētu, kur atrodas netālu no miestiņa ar nosaukumu Ķirupe. Balstoties uz informāciju arhīvos, līdzās šosejai dus 12 kareivju, kuri miruši 1916. Gada rudenī un ziemā. Vairāk nekā 100 gadus vēlāk, 2018. Gada rudenī, šo kareivju atdusas vietu papildinās vēl 29 nezināmu kareivju atliekas, kuras tika uzietas zem Daugavpils. Ir dažādas apbedīšanas vietas. Tās mēdz būt piefrontālās, pulku, sanitārās vai slimnīcas. Šajā gadījumā tā visticamāk ir slimnīcas militārā apbedījuma vieta. Tā atradās apmēram 10 km no frontes līnijas, kura atradās otrā upes krastā. Šobrīd mēs atrodamies uz Dvinskas placdarma. Sanāk, ka aiz upītes ir Dvinskas placdarma beigas. Pats Dvinskas placdarms stiepās līdz pat Drisvietai Baltkrievijā. Kā zināms, Pirmā pasaules kara laikā frontes līnija piegūla Daugavai. Tika plānots, ka tajā laikā bojā gājušo kareivju atliekas no frontes līnijas tiks pārvestas uz oficiālo militāro kapsētu. Taču šo ieceru izjauca revolūcija un pilsoņu karš, tāpēc arī pēc 100 gadiem speciālistiem ir gana daudz darba. 14. Gada proizvodīja ļoti Sākot ar 14. Gadu notiek ļoti apjomīgi dokumentu atlases darbi no Krievijas valsts militāri vēsturiskā arhīva. Un liels paldies viņiem par šo sadarbību. Tādējādi mums tiek dot iespēja atklāt kareivju vārdus, militāro apbedījumu vietas, kuru šajā apkaimē ir ļoti daudz. Uz doto brīdi ir saraksti ar vairāk nekā 1000 cilvēkiem, kuri jau ir atrasti, taču to svaig pārvietot uz vienu kopīgu vietu, jo visi atrastie cilvēki ir izvietoti pa dažādām apbedījuma vietām, kā arī mežiem un pa dzelzceļa sliedēm. Pārabedīšanas ceremonijā piedalījās meklētāju organizācijas Patriot, Leģenda un Venta biedri. Piemiņu kritušajiem izrādīja arī Krievijas federācijas ģenerālkonsuls Daugavpilī Andrejs Vladimirovs. Mūsu atmiņa nav atdalāma no mūsu apziņas. Un ja mēs turpināsim aizmirst, kas tajos laikos notika uz šīs zemes, tad mēs nezināsim savu nākotni. Es runāju par mums pašiem. Tajā ir dziļa filozofija. Šāda veida notikumi vēlreiz pasvītro to cilvēku attieksmi pret zemi, kas uz tās dzīvo. Ir tāds teiciens – kara vēsmas. Un mēs tās dzirdam jau projām. Un tas nozīmē to, ka mūsu sirdis pukst. Tas pierāda to, ka šie kareivi, kur atliekas tūlīt tiks pārapglabātas, savu darbu darīja nevelti. Un savu dzīvību atdeva nevelti. Kareivi izrakšanas darbi sākās jau 2017. Gadā. Kā atceras paši meklētāji, rakšana notika gan salā, gan 30 grādu karstumā. Taču tas pat nav salīdzināms ar mocībām, ko nācās piedzīvot karā kritušajiem. Pirms nedēļas, 6. Oktobrī, tieši tāda pati Pirmā pasaules kara kareivju pārapglabāšana notika pie Jēkabpils, Asotes brāļu kapos. Zemē tika nodotas 278 Krievijas impērijas armijas kareivju mirstīgās atliekas, kuras tika uzietas stacijā Daugava un miestā Puļpāni.